Otro gadu pēc kārtas, jūlija 1. sestdienā, 7. jūlijā Elejas Muižas parkā notika Jelgavas novada svētki. Novada svētku idejas kā iecere bija atdzīvināt vēsturisko leģendu par grāfienes Dagmāras mīlestību, ko joprojām glabā Elejas Muiža. Pilī dzīvoja grāfs Mēdems un viņa meita Dagmāra, kas bija iemīlējusies pils zirgu puisī. Tēvs to uzzinājis, bijis ļoti nikns. Reiz ziedošā vasaras rītā grāfs sarīko medības vilku dārzā. Dagmāra, zinādama, ka medībās kungiem līdzi dosies viņas izredzētais, arī pošas līdzi medniekiem. Tēvs šo nodomu izjauc, aizliegdams Dagmārai piedalīties medībās. Skan medību taures, zvied zirgi, rej suņi. Durvīs parādās Dagmāra, brīnišķā mednieces tērpā. Tēvs, pārskaities par tādu nepaklausību, pavēl meitai atgriezties pilī. Bet lepnā un spītīgā Dagmāra ieskrien savā otrā stāva buduārā, atgrūž vaļā logu, un izlēc pa to. Šodien Elejas parks ir sācis jaunu dzīvi, piepildīts ar smiekliem un pasākumu jautrību. Jelgavas novada svētki, protams, iedzīvina vēsturi, bet ar jaunām tradīcijām veido šodienu un ļauj ieraudzīt novada vērtības. Svētku laikā muzicē jaunieši, dejo seniori, spēlē Jelgavas novada bigbands un zaļā pļavā iespējams nobaudīt vietējo ražotāju labumus. Jāpiebilst, ka novada svētku tirdziņā ar savu produkciju piedalījās 23 ražotāji no Jelgavas novada, neskaitot tirgotājus no citām pilsētām. Mēs arī sākam eksperimentāli ražot arī medus vīnu. Tātad mums ir dārzs neliels, mums ir upenes, mums ir āboli un tā tālāk un tam līdzīgi. Šeit mums ir tātad upeņu vīns, un šo te upeņu vīnu mēs barojam. Nu, ja kāds saprot, kas ir vīna tehnoloģija, jā, tātad viņu visu laiku baro vai ar cukuru vai ar medu vai kā citu saldvielu. Jā. Mēs savējo vīnu barojam ar medu. Es principā pārstāvu Līvbērzes pagasta amatniecības centru Līve. Mums ir gan, kā tanī pusītē var redzēt, ir gan austās lietas un citādi tekstili izstrādājumi. Un arī nodarbojamies ar pērļošanu, vadam kursus. Arī, kā redzat, tirgojamies tādā veidā. Mēs esam amatnieki, mēs esam no Jelgavas novada, no Sasavas pagasta. Un mēs gatavojam visādas koku izstrādājums paša rokā, un mēs esam paši labākie un vislabākie. Un mums ir vislabākā prece un visinteresantākā, un nevienam tāda nav kā mums. Svētku laikā tika atklāta prezentācija vietējais ražotājs novada lepnums. Mēs pašvaldībēs esam gatavi jums palīdzēt, iet pretīm, rast, noiet tirgu pilsētā, atrast telpas, kur jūs varēsiet tirgoties un darboties. Tāpēc man ir aicinājums jebkuru, kuram ir kāda laba ideja, nākiet uz pašvaldību. Man darbinieki jums palīdzēs šo ideju īstenot dzīvē, jo jūs esat tie, kas mākat laukos daudz ko izdarīt. Un tāpēc mani priekšu šodien jūs esat šeit tik daudz un novēlēšu, lai jums veicās. Paldies! Arājām ir grūtas kājas, pilnas smilšu piebīrušas. Arājām ir grūtas kājas, pilnas smilšu piebīrušas. Daudzas apmeklētājas pulcēja koncerts, kā Liepiņa es uzaugu, kā Ābelīte noziedēju. Koncertā piedalījās Jelgavas novada senioru amatieru kolektīvi. Draugiem,
Pēc vairāku gadu pauzes novads atkal atjaunojas konkursu sakoptākā sēta. Tieši novadsvētku laikā apsveicot un godinot konkursa uzvarētājus piecās kategorijās. Visi godpilnie laureāti dāvanā saņēma plāksnes, ko piestiprināt pie savu namu fasādēm. Zvaigžņu iela 10 no Sasavas. Un pirmā vieta nominācijā interesantākais vides objekts. Aizsam zemnieku saimniecību aptiekas, lūdzu arī vēlreiz šeit priekšā. Transinforma projekta teltī radošajās darbnīcās bija iespējams izgatavot rotas, salocīt kuģīti un cepurīti, krāsot novada karti, likt lielo puzli, kā arī plastelīna aplikācijas un zīmējuma tehnikā atveidot Jelgavas novada logo. Jauki svētki, labi organizēti svētki. Pagājušā gadā bija viņi tādi, bet šo, nu, tādi vispārēji, bet šogad ir vairāk tādi, nu, senioriem tā kā, vai ne, vairāk uz kaut ko tendēt tādi. Skaisti svētki. Bērni droši vien plāno piedalīties kaut kādās bērnu darbnīcās. Nu, visu, kas iespējams. Biežāk rīkot tādus pasākumus, kur mēs visi varētu savākties un parādīt, ko mēs mākam un protam. Jelgavas novadā mēs novēlam izaugsmi, veiksmi un tā turpināt ar tādu pašu sparu kā līdz šim. Piedaloties Latvijas Nacionālās operas orķestrim un solistiem, Zemgales apvienotajiem koriem, jaunākās un vidējās paudzes deju kolektīviem, vakara daļā Elejas estrādi pieskandināja krāšņākie folkloras un operas skaņdarbi uzvedumā Vasaras salgriežu mistērija. Šobald dien smaržīgās pilmēnes naktīs, auļojoši zirga mugurā, mednieces stērpam vējā plandot, jums garām var aiztraukties Dagmāra. Neaizturiet viņu, novēliet viņai laimi, jo viņa steidzas panākt medniekus, kuru vidū ir arī viņas mīļotais.